kā skaties, bet dzēr kaļāk. Nē. Tas pa zirgu, kas nav ēks, un kam jau satālnieks, es vienu pacēju. Thank you.
8 izlūdes. Jau dienā. Neuzvārījāties? Ne? Jā. Un laikā savās mājās sienas palīdz un izrādījās, ka 50 km leģendā standarta automašīna grupā labākie ir ekipāri. Jānis Rešņā, Artūrs Grigulis, Jānis Krūmiņš un Matīs Rekots. Sagatavot automašīnu grupā. Edgars, Janovs, Jānis Zebergs un Jānis Deksnis. Aplausi! Štāp žizm jādam nekā zēlēs, kas ir? Man ir tagad aizmēr. Tā, paturi, nofačējies. Nu, naudu piedod, naudas zēl. Ai, bet tikai pasvaldu jūs rāk. Man ļoti patīkam ir atkal pēc 15 gadiem atgriezties pie vienas pasākumiem. Paldies! Sākām mēs 2000. Gadā braukt pie vienas tieši šitādos pašos pasākumos. Nu, nekas nav mainījies. Viss ir ļoti labā. Tikai komanda tādā puslāk. Jā, komanda. Paldies. Paldies, Arnim. Labi, paldies jums vēlreiz. Nekavējušies vairāk. Kā ir ka forši, bija ceru, ka patika. Uz tikšanos kādreiz mājā.